titulu cīņa. Sagaidām Salvijus Būcijus Lietuvā! Jā, nākamā cīņa ir pēc MMA noteikumiem. Cīņa par vakanto Baltijas čempionu jostu vieglajā svarā starp mūsu sportistu Edgars Krīvers un Salvijus Būcijus, vienu no Lietuvas spēcīgākiem vieglā svara MMA ciksoņiem. Būcijus speciāli šai cīņai nometa 4 kg, savukārt Edgars, kurš pēdējā laikā startē pēdējā cīņa aizvadīja Juru Vērzu svarā līdz 65 kg. Dabūja akalizēt apakaļ savu svaru, lai varētu spēt konkurēt ar Salvijus. Viņam viņš tagad uzēda līdz, ja tā var teikt, līdz 68 kg. Ap divi sportisti, gan viens, gan otrs, prot gan cīnīties parterā, gan viņam ir labas arī sitienu tehnika. Redzam, Salvijus ir augumā ražanāks, garāks par Edgaru. Tas, protams, viņam var būt priekšrocība. Arī Edgars Krīvers pārstāv TM Fighting Team. Viņa iepriekšējais sportveids ir karatē. Es pat nemācīšu pateikt, cik reizes viņš ir kļūst par Latvijas čempionu, cik reizes viņš kļūst par Baltijas čempionu, taču viņiem tie tituli ir ļoti daudz. Profesionālajā MMA viņš debitēja 2010. gadā Igaunijā ar zaudējumu pēc punktiem. Toreiz 18 gadu vecais Krīvers piekāpās Eiropas čempionam karatē Amidam Magaremo. Cīņa bija ļoti interesanta, Krīveram bija vairākas iespējas uzvarēt, bet tomēr piedzīvoja zaudējumu pēc punktiem, kā jau minēju. Un tas priekš debitanta par tikai nopietni pretinieki ir, man liekas, ļoti labs rādītājs. Šobrīd pēc šī zaudējuma Edgars ir uzkrājis 7 cīņu uzvaru sēriju. Starp uzvarētajiem cikstoņiem ir Mihails Zabājevs, bijušais Latvijas čempions MMA. Zabājevs negaidīt, toreiz tā Edgars Krīveram bija otrā cīņa. Krīveris viņu uzvarēja ar tehnisko nakautu pirmajā raundā. Ļoti laba cīņa. Tad starp Krīveru uzvarētajiem sportistiem ir Krievs Aleksandrs Savins, vietējais sportists Aleksis Polons, Soms Kāla Arvelins, Nīderlandietis Nevins Bekārī, kā arī pēdējais pretinieks viņam bija Juris Verze, kur viņš kāvās Tukumā, savā dzimtajā pilsētā. Supervieglajā svarā izcīnīja uzvaru ar nakautu. Un tagad viņš nopelnījis beidzot savu pirmo titulu cīņu par Baltijas čempionu jostu vieglajā svarā. Krīvers vienmēr ir izcēlies ar spožiem iznācieniem. Redzēsim, ko viņš šoreiz sagatavojas. Viņš iepriekš nācis kā launchplays, kā bende, kā visādi moši, un es domāju, ka kaut ko gan jau Edgars būs sarūpējis arī šoreiz. Lūk, ar Edgars. Kā jau teicu, Edgars vidējām bagāts, vienmēr rūpējies par skatītājiem, lai tos izklaidētu. Asalē tas ir ļoti normāla lieta, ka sportisti arī rūpējas par savu skatuvisko tēlu, savu iznācienu. Un, protams, nedrīkst aizmirst arī par startiem ringā. Ringā arī Edgars nereiz vien ir pierādījis, ka viņš ir viens no Latvijas labākiem, varbūt pat labākais. Redzēsim, ko viņš rādīs šodien, jo redzat, kā jau minēja, auguma atšķirības ar Būcijus Krīveram ir liela. Krīvers ir īsiņš, bet Būcijus ir galvas garāk.
Edgars šobrīd gatavojās pie jau iepriekš jau arī vairāk kārt pieminētā Vladislava Čerņauska, kur paspērnē trenējās ļoti daudz MMA cīkstuņu vedošajā Latvijā. Iepriekš Edgars ir trenējies arī pie Maslova, pie Kaspara Atmata, arī nedaudz zināšanas iegūst pie Kjukušina karatē pārstāvjā Vladimira Lavrinoviča. Principā Edgars ir izgājis daudzām skolām cauri, lai sagatavotos viņš. Pirmais rauns. Notiek tā saucamā izpēte. Labi, ļoti kustās. Jā, cīņa parterā. Lucijus ilgi un sportists tiek piecelt kājās un aizvest uz ringa vidu, lai būtu droši. Skats varbūt ir tas smukākais, tas diezgan amesants, bet tas ir sportists drošības dēļ, jo rings ir tomēr metra augsts. Un izkrist no metra augstuma tomēr nav patīkami. Edgars kontrolē Lucijus roku, neļaujot viņam brīvi kustēties. Pieturot galvu, Lucijus ir pilnībā neutralizēts. Taču redzat, Lucijus spēja izkļūt ārā un bombardē Edgaru. Edgars ir kājās. Kas saka drošībā, Edgars ir, kā jau teicu, karatē meistars. Viņš ļoti labi strādā ar kājām, ar rokām, labi kustās, ietur distanci. Principā viņš jūtas kā zivs ūdenī, ringā jūtas kā zivs ūdenī. Kliņš, redzat, MMA ir atšķirībā no kickboks kliņš vai boksa kliņš ir atļauts tik, cik viņš ir nepieciešams. Sitiena ar ceļiem, ar rokām arī pilnīgi neierobežotā skaitā. Jā, ļoti labs metiens, Lucijus izpildījumā. Skribis mēģina pielietot tā saucamo trīstūru žaukšanas paņēmienu, bet tomēr neveiksmīgs. Redzat, abi sportisti jau ir apskādēti. Skriberam pārstis deguns. Lucijus mūsu stāts. Jā, atkal cīņa parterā. Vadošā pozīcija Lucijus. Lucijusam atkal skribers mēģina pabrikājas ap pretinieku, taču viņš viņam neļauj. Šobrīd Edgars cenšas nobūt līdz raunda beigām, lai otrajā raundā varētu atsākt cīņu no jauna un mēģināt kaut ko uzsākt parterā, bet redzam, jā, pirmais rauns beidzās. Grūti pateikt, kurš ir uzvarējis, jo gan viens, gan otrs izdarīja vairākus mēģinājumus, pietiek sākt paņēmiens pēc sitieniem. Grūti pateikt, kurš vairāk, kā saka, uzņēma sitienus, kurš vairāk izdarīja. Principā pēc ejām spriežot, pietiekam daudz abi, gan uzņēma, gan saņēma. Otrajā raundā jau es domāju, ka aina būs jau daudz skaidrāk. Kurš ir labāks, kurš ir sliktāks. Ja skatāmies pēc pirmā raunda, tad Lucijus stratēģija ir vairāk cīņa parterā, savos krīvers. Vairāk akcentēja savus uzbrukumus ar sitieniem, no spērieniem. Vairāk viņš cenšas noturēties kājās, nevis līst parterā, kur teorētiski labāks priekšrocības ir saviem Lucijusam. Viņa auguma dēļ arī kājās, principā distanci vieglāk ir ieturēt Lucijusam, kuram ir daudz garāks rokas. Kā redzam, Edgars ļoti labi jūtās kājās.
Edgars mēģinājums pāriet patrā. Edgars, jā, smuks sitienu izdarīja ar roku Edgars Krīvers. Diemžēl sitiens nebija tik spēcīgs, lai noliktu sapratinieku uz ringa dēļiem. Viņš, es domāju, savu ir ļoti labi trāpīt, tomēr savu momentu nepalaid garām arī savas bucības. Un atkal cīņa parterā, kurā vadošā pozīcija ir lietuviešu pārstāvji. Edgars turpina kontrolēt savu pretinieku rokas, neļaujot viņam brīvi izpausties un izdarīt sitienus. Viņš tur viena roka un tāpatās teorētiski uzņemot sitienus, viņi nav tik spēcīgi. Jā, ļoti labi atgrūdās. Notiek īsto momentu, lai atgrūstos Edgars Krīvers. Viņš atkal ir kājās un cīņa var turpināties, kā krievi saka, stoikā. Kā labi noķer Edgars. Izdarīja 2 sitienus pēc kārtas. Izskatījās precīzi sitieni. Kā dzirdat, Edgars sekundants saka ieturēt sportistam distanci, ko viņš arī ļoti labi dara. Labi aizsargājas, labi iziet no pretinieku mēģinājumu iet kājās, atkal precīzi trāpījumi. Ļoti labi saķēra Edgars bucīs galvu un tad mēģinās pielietot žņaukšanas paņēmienu. Grūti, jā, bet tomēr neizdevās. Un lietuviešu pārstāvs atkal ieņems vadošo pozīciju. Tad mēģina tās atbrīvot rokas, lai varētu uzsākt ofensīvu. Dzirdat, kā publika atbalsta mūsu sportistu. Jā, otrais rauns ir beidzies. Grūti pateikt, kurš arī šie, bet vairāk izskatās neizšķirts. Šie rauns varētu būt vairāk būt neizšķirts. Gan Edgars Krīvers, gan Saulijus Bulcijus. Redzēsim, kas notiks trešajā raundā, kas ir teorētiski izšķirošais, bet pēc formulas, kur ir 3 raundi pa 3 minūtēm, ir pieļaujami arī vēl 2 papildus raundi. Redzēsim, ko būs, kas notiksies trešajā raundā. Bucījus ir slavens ar savām uzvarām pār Somu Džimu Imolēnu. Sportistu, ko pagājušajā gadā uzveica sīvā cīņā, 4 raundu cīņā uzveica mums Āturs Čerņavskis. Viņš ir arī uzvarējis savu tautieti Mindaugas Surmaiti, Lietuvas čempioni. Cīņas neizšķiet ar Jānu Stefanoviču. Uzvarējis tāds, jau šobrīd jau diezgan nopietni savu vārdu pieteikuši MMA pasaulē Eriku Turaskoviču un Viktoru Tomasēviču. Pie šiem sportistiem Bucījus kontā ir vēl vairākas uzvaras, arī mazāk nopietniem sportistiem. Taču kā saka viņa treneris Marijus Mažuls, viņa nopietnākās uzvaras ir tikai priekšā. Kā redzam, ringā notikumi ir līdzīgi kā pirmies 2 raundos. Sauļus uzbrūk un cenšas pāriet cīņā parterā. Savādāk Edgars izvarēs, bet redzam, ka nedaudz laikam pēc otrā raunda sekundanti lika pamainīt Edgara stratēģiju un pašam vairāk censties. Ļoti labi aizsargājas, atkal kārtējies mēģinājums satver kaklu un piedot ar žņaukšanu paņēmumu, bet redzat, Bucījus jau paspēja ķert rokas un redzat, un tika jau ārā.
Redzat, ko cīņa nedaudz ārpus ringa notiek. Pieļējams, ka tūlītām tiesas apstāvinās, tā arī notiek. Atstādam cīņu un noliek sportists tieši tādā pašā pozīcijā, kā viņi bija pie ringa kanātiem. Tādā arī pozīcijā noliks arī ringa. Nē, nu, viņš liek viņiem tomēr kājās, tomēr interesantāk. Cīņa parterā priekš skatītājiem varbūt nav tik skatām, bet toties kājās sitiena tehnika, redzat, atkal Skrivera izpildījumā perfekts, trāpīgs sitiens. Taču Bucijus kā stāvēja, tā stāv. Edgars šobrīd izskatās daudz možāks. Bucijus ir stipri izpumpējies, bet tomēr viņš turpina pamazām soli pa solim izdarīt uzbrukums. Jau low-kick ir jau stipri vājāki, lēnāki, neaktīvāks paliek mūsu lietuviešu sportists, toties aktivizējās Edgars Krīvers. Jā, pēdējā minūte iet. Edgars izdarīja citienu lecienā ar celi, tomēr citiens bija neprecīzs, varbūt ar nelaikā, nedaudz varbūt pa lēnu, ko arī pamanīja Sājus Bucijus, noķerot viņu uz pretkustību. Un Edgars atkal ir uz ringdēļiem, ar muguru pret zemi. Jā, trešais rauns. Grūti pateikt. Gaidīsim tiesnešu šo lēmumu. Pēc visu spriežot, tāds nosacīti, varbūt labāks nedaudz ir Sājus Bucijus, bet varbūt neizšķirt. Jo vienīgs gan Skrivers bija vairākas reizes podošā pozīcijā, gan arī vienīgs daudz arī bija Bucijus. Principā ļoti līdzīga cīņa, kurā, manuprāt, lai noskaidrot, būtu godīgi, ja piešķir papildu raundu. Redzēsim, ko par to visu, ko saredzējuši viņa tiesneši. Un tad jau zināsim, lai noskaidrot Baltijas čempionu vieglijā svarā un būs nepieciešams vēl kāds rauns, vai tomēr jau viss jau tiks jau noskaidrots pēc šiem aizvadītiem 3 raundiem. Sarkanais stūris Edgars Krīvers, zilais stūris Latvija Rīga. Kurš mājās dosies ar Baltijas titulu? Tā, kas šeit notiek? Sadod viņai pa pakaļ. Vēl viens rauns. Ļoti. Bet nopietna ofensīva dara Bucijus, taču neviens ne otrs sportists tā īsti, kā saka, neuziet aktīvā cīņā. Vairāk atgādina kā pirmo raundu, kurā viņi viens otru pētīja. Jā, bet tā kā mēģinājums iet parterā. Jā, un tomēr atkal izdodās Bucijusam. Edgars tur pretinieku roku, neļaujot viņam izpausties. Redzat, viņš ar alkoni žņauts, tas ir atļauts. Sitiena ar alkoni ir aizliegt, taču turēt žņaukt ar alkoni principā atļauts. Ir organizācijas, kurās ļauj arī pielietot sitiens ar alkoniem, ar galvām. Tomēr Latvijā vēl pagaidām, paldies Dievam, šie noteikumi papildinājumi netiek ieviesti, jo tomēr jau tas sporta veids ir diezgan traumatisks.
Plus, ja tas vēl pielikt rokas un zelkoņas, tad tas ir traumatismu palielināt vismaz pa 80%. Edgars ir nonācis tādā diezgan neuzkaužamā situācijā. Taču, jā, Edgars jau kura reizi spēja piecelties kājās. Un turpināt cīņu stoikā. Ļoti skaists high-kicks. Gan viena, gan otra sportistu izpildījumā, tomēr neviens, ne otrs nesasniedz mērķi. Un atkal parters. Edgars tur savu pretinieku. Vienlaicīgi gan mēģinot atpūsties, gan no otras puses tur atpūt nav nekāda, jo turot pretinieku roku un cenšoties neļaut viņam sist, to tiek patērēt ļoti daudz enerģijas. Tīri pretēji, vairāk atpušās tas, kurš atrodas augšējā pozīcijā. Norādījumus dod Edgaram Vladislavs Čerņavskis. Ko viņš saka, to varam tikai minēt. Aha, vēl viens rauns, vēl viens papildus rauns. Tā kā pēc noteikumiem ir 3 raundi pa 3 minūtēm plus 2 ekstra raundi, tātad šitajā arī, pēc šī raunda aizvadītā 4. arī ir fiksēts neizšķirts. Tad viss izšķirsies 5. raundā. Tad mēs noskaidrosim, kurš tiks kronēts par jauno Baltijas vieglās starta čempionu. Principā, pēc aizvadītiem 4 raundiem izskatās, ka gan viens, gan otrs ir spējīgs. Es saku, ja viens, gan otrs ir pelnījis šo titulu. Taču, lai piedod man visi Latvijas līdzekļi, nedaudz labāk, tomēr izskatās savas būtības. Viņš varbūt nav labs sitienu tehnikā, toties viņš biežāk cenšas pāriet pārtraukt, kas tomēr izdodas no vadošā pozīcijā, kas tomēr ir papildus punkti, un es domāju, to arī tiesneši ņem vērā, ņems vērā. Viss, protams, izšķiras šajā raundā. Ja šajā raundā Skrivers spēja salauzt cīņas gaitu, uzvar viņi ir pusē, bet ja viss zīmējums paliks tās pats kā iepriekš 4 raundos, tad varbūt visādi. Ko jau šis rauns sākās? Tad viss ir mūsu Edgara rokās. Cirat arēnā viss draudzīgi sauc Edgara. Edgaram atbalsts Latvijā netrūkst. Viņš ir tāds kā publikas mīlulis. Pateicos gan viņa iznācieniem, gan viņa cīņas manierei. Kā redzat, viņš ir diezgan agresīvs, cīkstons. Patīk atklāt cīņa, sitieni. Ļoti eksplozīvs cīkstons. Ir labi cīnās gan parterā, gan kājās. Var arī parādīt kāds šovu elements, grieztos ar kājā un tā tālāk. Redzat, pirmais aktivizējās savas bucības. Edgars vairāk meklē savu īsto momentu, kad uzbruk. Kad izdarīt sitienu, lai pāriet patrā, grūti pateikt, kas Edgaram šobrīd galvā darās. Jā, sitiens izdevās. Savas acīm interesantā tādā veidā acīm ciet. Pēc inerces iegāja cietās iet Skrivera kājās, neizdevās. Paldies Dievam, ka neizdevās. Viņš šobrīd ir spēlē pa labi Edgaram. Edgars šobrīd, vismaz dotajā brīdī, kas saka,
nedaudz aktīvāks, nedaudz precīzāks. Redz, sitieni. Ja viņš tā turpinās, neļaus neiet kājās, neies pārtarā, šitā var kaut kas līdzīgs no kaut kāda sitienu tehnika līdzīga no Marka Laurinoviča repertuāra. Ļoti labi, pagaidām viss normāli. Jā, un atkal parters. Izskatās, ka Sauļus ļoti nopietni pētīs Edgaru, jo viņš visu laiku ir teorētiski neērtākajā pozīcija atrod Edgars, tas ir parters. Tomēr arī Edgars ir diezgan labs, viņš ir Latvijas čempions graplingā. Edgars pielieto diezgan interesantu metodiku, sitienu ar papēžiem. Šitādā pozīcijā tas nav viegli, tomēr iegriez kāju tā, lai trāpītu. Oi, ļoti labi satver un apstājas cīņu, un apstādinās cīņu. Cīņas beigas. Edgars tā sagrāb tik ļoti labi roku, lai pielietotu rokas laušanas paņēmienu, bet var teikt, ka Bucijus izglāba gongs. Jā, ja prasmā rezultātu, es nemāku pateikt, kurš ir uzvarējis. Man jau prasītos vēl viens papilnauts, bet tomēr pēc noteikumiem tas nav. Varētu būt, ka neizšķirts. Bet neizšķirts gadījumā tituls paliek organizācijas rokās un par čempionu netiks tik runāts tevi. Bet ko saskatījuši ir ringa tiesneši, Sāna tiesneši atvainojos. Un tas ir labs jautājums, un to mēs uzzināsim tuvākajā sekundēs. Redzams, ka nevienā stūrī, ne otrā īsti sportisti neviens nepriecājās, neviens pat īsti nezin, kurš ir uzvarējis. Un tagad gaida tiesnešu verdiktu. Jā, tad sportisti tiek aicināti ringa centrā. Baltijas tituli iegūst pēc punktiem. Sauļus Bucijus Lietuvā sarkanais. Tomēr Sauļus Bucijus. Neteikšu, ka viņš nav pelnījis. Manuprāt, kā jau es teicu, ka vairāk izskatījās pēc neizšķirtu un tituls tomēr titulam vajadzēja palikt joprojām vakantam. Taču tiesneši lēmumu neviens neapstrīd. Kāds sevis pēc cīņas? Ļoti labs, es esmu apmierināts, ka zaudēja, bet es esmu apmierināts, ka bija 5 raundi. Es izmēģināju savu spēkus 5 raundus. Jā, ļoti labi turējos, ļoti labs pretinieks. Paņēma viņu vairākas reizes, gan arī katru raundu uz gilēku, viņš augu paņēma. Bet viņam bija sasmērāts kakls ar vazelīnu, viss slīdēja ārā. Bet es pateikšu to, viņš sit tā kā meitene, es vispār viņas sitiens nejūtu. Es varēju iet ar nolaistām rokām virsū viņam, viņš varēja sist, cik gribēs vispār nejūtu. Man vienalga viņa sitieni. Kā zināms, vazelīns ir aizliegts. Tas nozīmē, ka tavu komandu vai tu rakstīsi protestu par šito gadījumu? Es domāju, es nerakstīšu. Es neesmu nekāds, nezinu kāds, kas, lai es pasaku, es aizbēdu, es nerakstu nekāds protests. Man ļoti apmierināja cīņa. Es strādāšu savam kļūdām, es redzēju, ka mans kļūdas ir. Šīs cīņas ir vislabākās. Uzvaru vai zaudi es esmu ieguvies jebkurā gadījumā. Neiegūju Baltijas titulu, kā bija plānots. Es strādāšu, turpināšu trenēties. Tad varam gaidīt, ka tu pieprasīsi revanšu ar Bucijus. Jā, iespējams, ka būs revanšu. Bet tagad es strādāšu ar savām kļūdām. Pirmkārt paņemšu atvaļinājumu nedēļu, atpūsties no visas smagā treniņa. Psiholoģiski nogurs, fiziski nogurs. Jāsadziedē viss, kas man savas traumas ir. Un strādāšu. Labi, ka nav nekāds nopietnas traumas. Mēs pagaidām, cik es pats jūtos ļoti labi. Paskatīsimies, kas būs tālāk. Es pateicos, ka Sauļusam par šo cīņu, viņš ir ļoti labs pretinieks, viens no labākajiem Baltijā. Es ceru, ka faniem iedeva ļoti labu cīņu. Diemžēl zaudēju, bet tas nav nekas. Es cīnos dēļ
Paldies, Edgar!